Es tā domāju, ja? Mēs samēģinājām tikai vakarā un šodien. Mēs mēģināsim. Kamēr vēl drēb mana roka, kamēr drēb roka sēna, paliec, joprojām paliec, mūstoša karsta un lēna. Kamēr vēl esmu pie prāta, paliec tu manā prātā, paliec, joprojām paliec, balta un pasargāta. Kamēr vēl drēb mana roka, kamēr drēb roka sēna, paliec, joprojām paliec, mūstoša karsta un lēna. Kamēr vēl esmu pie prāta, paliec tu manā prātā, paliec, joprojām paliec, balta un pasargāta. Kamēr vēl esmu pie prāta, paliec tu manā prātā, paliec, joprojām paliec, balta un pasargāta. Paldies! Jānis uz brīdi noiet no skatuves, bet uz brīdi. Dziesmas, ko šodien dziedu, visas ir ar Jānis vārdiem. To es domāju, ka varbūt viss nezinu, ne? Es parasti, ka sēžu otrā pusē, kaut jūties. Īstenībā nebūs labi. Bet es negribu sēdēt tad, kad es... Bet man nav kur sēdēt, es gribēju tad pasēdēt. Ak, šitā! Pagaid, man jau tagad nebija jādzina. Nu, es jau domāju, ka tu stāv, bet es taču nedziešu tev prom. Labi, viss ir restartēts. Sākam no sākuma. Zāne dziedās dziesmu ar maniem vārdiem. Jā. Tā ir dziesmība, ko es esmu dziedājusi laikam vismazāk no tām, kuras es esmu izdomājusi, uzrakstījusi. Nē, Bet toties tā ir dziesma, ko es uzdrošinājos dziedāt uz lielās skatuves Jaunpiebalgā. Vienīgo reizi mūžā, kad es dziedāju šo dziesmu, tas notika Jaunpiebalgā dziesmnieku sajietā uz skatuves. Varbūt tu pat var pateikt tos vārdus, zem kuriem tas dzejols ir uzrakstīts. Es neatceros. Uzrakstīts, tas tev, jā. Un katrā gadījumā, jā, tie ir Džona un Joko vārdi. Mēs visi esam debesīm piederīgi vairāk nekā zemē. Atcerieties, mēs jūs mīlam. Tas būs mūsu nenoslēpums, tas sejās būs ierakstīts mums. Sveši ļaudis nāks pretī un lasīs, nesapratīs un iztūkot prasīs.
Tavīs acīs, tiem vērsimies mēs. Viņi klausīsies un nesadzirdēs mūsu patiesību uz svariem stērs. Skaldīs un papīra tur zāstēs. Patiesību svērs, patiesību bērs, patiesību nesadzirdēs. Tad zem uz rakstā dīvaini vārdi, kārtējā gada tirgu pārdos. Tas nekas, pašķipstiņā jūs, tiks mūsu nenoslēpums. Un vēl ilgi, par neprāta pasaulī, laigās vakari, smīkņās rīti, tik daudz pārsteigtu seju apkārt būs, kurās rakstīts, es mīlu jūs. Daudz seju būs, kurās rakstīts būs, es mīlu jūs. Es mīlu jūs. Ar laika kontroli viss ir kārtībā. Tagad jums būs jāpaklausās mani dzējoļi. Tie ir tiešām ne visi, jo visus laikam nevarētu nolasīt, bet dzējoļi, kas ir rakstīti tiešām pēdējā pusgada laikā. Un īstenībā es ļoti sen neesmu stāvējis cilvēku priekšā un lasījusi dzējoļus, jo tāpēc man nebija ko. Es gadus apmēram 4 vai 5 iztiku no tā, ko es pirms tam biju uzrakstījis, un katru reizi ejot un lasot man bija ļoti nērti. Bet tagad būs tādi, kas patiesībā nav lasīti. Varbūt ir redzēti kaut kur ar acīm lasīt, bet es viņus lasījumos priekšā neesmu lasījis. Tāpēc droši vien, ka es esmu nemazāk uztraukusies kā Jānis, kas vispār pirmoreiz lasīs savus dzējoļus cilvēkiem priekšā, ja? Jo šie ir tādi ļoti strauji brīži un tā. Veltījums ne tikai mājai kalna galā. Sapnī redzēju baltu māju kalna galā, atvērtiem logiem un saules piemirdzētu pagalmu. Plaša mierīga upe līdzās ap kalnu. Es stāvēju otrā krastā, veltīgi savadam pārcēlāju. Tikai nosmaržoja kalnis, sudraba raudu uzsita rasti un upes tārtiņš smīnīgām dzeltenām acīm čaloja un guldza riestā. Putniņi pārcēl man otrā pusē es lūdzu, bet nepratu vītarot viņu valodā. Vējš sašūpoja mājas logus, saules atspīdums pāri man lejot, un es skaidri zināju, ka tur beidzot atradīšu to, pēc kā esmu gājusi garu un putekļainu ceļu līdz šīs nakts sapnim. Bridu upē un laidos peldus. Atvars izrādījās stiprāks par mani, pēdējais, ko dzirdēju, bija tārtiņa sauciens, kāds atspūks vēl pārlaidās pāri, un mirkli vēlāk plaši atvērtām acīm klusi un stingi slīdēja pa strāmei, aizvien tālāk no vietas, kur vēlējos nokļūt vairāk par visu, un sirds vairs nesāpēja. Bet baltajā mājā, lielās istabas vidū pie galda, kāds stiprām rokām lauz gabalos lielu, siltu un smaržīgu klaipu, dalīja visiem, kas bija tikuši savām upēm pāri, un viņu sejas tapu balti starojošas, kā māja kalna galā. Tādi tie aizgāja atpakaļ pasaulē, pilnām rokām un gaišām acīm dalīties tālāk ar tiem, kas palika viņā krastā. Vīrs rūpīgi savāca saujā drusciņas no galda un devās lejup pie upes pabarot raudus un putnus, bet es biju jau tālu, un mani sirds vairs nesāpēja. Istabā klusums. Logu rūti aizķepējis netīrs sniegs, rīt kusīs un dubļainas tērcītes slīdēs pār stiklu kā asaru spalota tušu pār vaigiem. Stāvu šaipus un zīmēju saules logu, krāsainus mākoņus, pelēkas smilgas, dzeltenu vēju, tevi un akmenī iecirstas tikai pirkstiem salasāmas zīmes.
zīmējot lēnu čukstu no tevis uz mani, no manis uz tevi. Visgarāko un skumjāko skaitām pantiņu, ko zīmi, stiepju garumā, bīstoties, kuram trāpīs 1, 2, 3, nu tu esi brīvs. Stiepju līdz pagrumam, līdz izmisumam. Pazūda ritms, vārdi sajūk un izkrīt, līdz es apjaušu, ka tai akmenī saņau viss ierakstīts. Čukst rimsts bez izskaņas, kā šī lēnā galējību ziema. Manas rokas ir pārāk nogurušas, zīmes aizsniegt nelasīts, un atkal klusums, rūts jau pavisam ciet. Rīt klusīs. Man ir cita balss, kad runāju ar tevi. Tā nāk no aizlaikiem, kur sieviete bērnus un pavārda auklē un mūžīgi gaida mājās. Un tad viņš nāk, visstiprākais un visskaistākais, lipīgu sviedru un svaigu asiņu smārts ienāk alātam līdzi, sulot pārtikušas dienas vismaz līdz nākamajam pilnmēnesim, un klusēdams noskatās aizmigušo bērnu pietvīkušajās sejās. Bet viņa noņem mālu podu no oglēm, uzmet malku, lai uguns joprojām dzīva, pieiet no muguras apskauju un silti drebot saka, nāc paēd, un tad es tevi nomazgāšu. Tāda balss man ir, kad runāju ar tevi. Mostoties nespēja atvērt acis, pilns un aizsalušs līdz otrajam sēklim, kā jūra pērnajā ziemā. Kas zina, cik ilgu laiku vēl kuģa ceļi būs vaļā, ja pieturēsies tāds sals. Neveikliem pirkstiem taustoties loku laiviņus no aprakstīta papīra, kā vienvietīgus noāsus šķirstus mazītiņiem grēciniekiem, bet nepaspēja ielēkt nevienā. Priecīgi grozīdamās tās aizpeld pa kuģu ceļiem, un es palieku bailēs noslīgt pārplūdušajā sevī. Bet rīts ir neatlaidīgs. Asa gaisma pārauj manus aizsprūstus, un jūra negribīgi atkāpjas, atsadzot visas veltīgās papīra laivas izplūdušiem nesalasāmiem vārdiem, zinot, ka glābiņu nebūs, lēni atver acis. Vārdi ir putni nokautuši koka zaros, kura pavēnī nekustīgi guļ un skatos debesīs līdz satumst. Karsts pār deniņiem, sīkās nerimstošās tērces nenovēršam ieskalo man izkautušajā mālā, kamēr rokas virs zemes, pēdējiem spēkiem sasit plauksts, putni paceļas spārnos un klusi nošvīgst, ieplūstot bezgalībā uz nesatikšanos. Tikai mazas baltas gaismiņas, iztrūcinātas sabirst man acīs un matos pirms ieaugu zemē. Nepaliek vairs nekā, vien tukši zari un sarkans māls cauraudzes mirušām saknēm, un baltās maudugunas augusta naktīs ir apsolījums tevi nemīlēt mūžīgi mūžos. Jau vēls. Viss ir beidzies, jūra atkus uz sputunu, smejas, kā es mūlu galā neveiklu nācos lidot. Šoreiz vēl nē. Nolaižu rokas un atgriežos kāpās. Neizdzīvotais maigums lēni pilno pirkstu galiem un iesūtas smiltīs. Vienmēr paliek kaut kas neizstāstīts. Varbūt tāpēc, ka bija bail vai vienkārši pietrūka laika, tas paliek prātā un smaržo pēc pēdējā rīta steidzīgās kafijas. Un ar laiku pašai sev stāstot kļūst nevainojams, saturiski, gramatiski, stilistiski. Tu esi Dieva dota māksliniece. Uz piesātinātu nakšu melnā fona, smalkām mirdzošām līnijām iešvīkā rītus. Tavā skicē virtuves galdam pretī spogulis, brokastīs kaprīzi žesti, neizdibināms smaids un mazas skaistas žēlstības dāvanas. Vēlāk visu dienu tu stēgā apdāvināt. Sīkās veltis slepus līmē kā murgainas mozaīkas, uz katras gludās vismas, arī spoguļiem, bet bilde nekad netop gatava. Tu nejūti, kā tavas rokas pārmaiņu šņauc viena otru, kā ordeni savu vainu aizgrābta nēsā redzamā vietā un par visu vairāk gaidi grēksūdzes dienu, kad kungstēdam graizīs sevi caurspīdīgos gabaliņos, veidos no tiem ciešana vitrāžas neapdzīvota tempļu logos un gaidīs svešu lūdzēju jūsmīgās elses. Un tagad mēs ar Sanīti drusku padziedāsim. Ko tu gribi? Lūkšana? Jā, lūkšana iespējams. Vienīgais pants. Jā, Šito dziesmu mēs arī kādus 4 nesam dziedājušas, vai ne? Vai pat senāk? Godīgi sakot, es nezinu, vai mēs tā esam dziedājuši. Mēs dziedājam. Es tev pēc tam pateikšu par neredzīgo biedrībā Ziemassvētkos.
Mēs taisnojamies, tāpēc, ka Janukas nojūka. Tad mēs mēģinājām, tad nenojūka. Labi, Šis kārtībā. Dievs dod man sāpēs nelos, iemāci mani liekties, līdzību plecos par spārniem, piedot un augšu piekties, māci baltu mirkli, no pelēkiem dienu sīpoliem izlolīt, pa zvaigžņu caurumiem naktī, spožu rīta uzmu saskatīt. Māci baltu mirkli, no pelēkiem dienu sīpoliem izlolīt, pa zvaigžņu caurumiem naktī, spožu rīta uzmu saskatīt. Dievs dod man spēku un nelūst, iemāci mani dzīvot, kas necēja caurajā drabot, tomēr līdz galam līdot. Māci baltu mirkli, no pelēkiem dienu sīpoliem izlolīt, pa zvaigžņu caurumiem naktī, spožu rīta uzmu saskatīt. Māci baltu mirkli, no pelēkiem dienu sīpoliem izlolīt, pa zvaigžņu caurumiem naktī, spožu rīta uzmu saskatīt. Dievs dod man spēku un nelūst, iemāci mani liekties, līdzību plecos par spārniem, piedot un augšu piekties. Es zinu, kāpēc Irina, kas tagad grib. Jā, es pēc šīs dziesmas man bija jānāk. Es ļoti atvainojos, Zanīt, es nezināju, ka tu arī te būsi. Tāpēc tikai jānezina. Paldies. Un, protams, jums. Mūsu kopīgajā krājumā ar Irinu ir fotogrāfija, ar kur Irina ir guvusi ļoti daudz balvu dažādos starptautiskos konkursos, bildes saucas lūkšana, un tā kā manam dzējolim gan nav, bija lūkšana, vai ne, Irina? Jā. Un manam dzējolim nav nosaukuma, bet dziesmu mēs esam arī nosaukšu pa lūkšanu. Šī ir tā, šīs dzējolis ir pie tās bildes klāt, un es ticu, ka Irina varbūt tā dziesmas kā citādāk nekā visas pārējos. Tā. Nu, ja bija lūkšana, tad tagad rekvējums. Jā, viss ir tā gāja. Smalds rekviems, kāds vēl tik sēro, kas nedzivis, tas neprot mirt. Rīts pārsteigumu noklusēja, aiz logas svešus soļus dzird. Rīts pārsteigumu noklusēja, aiz logas svešus soļus dzird. Mēs tikāmies, lai nesastaptos, krīt logā rīts un sveši sniegi dils laiks, un izbalošais mēnesis tevi neredzēju miegā. Mēs tikāmies, lai nesastaptos, krīt logā rīts un sveši sniegi dils laiks, un izbalošais mēnesis tevi neredzēju miegā. Dils laiks un izbalošais mēnesis tevi neredzēju miegā. Stāv rekviems, kāds vēl trīs sēro, kas nedzivis, tas neprot mirt. Rīts pārsteigumu noklusēja, aiz logas svešus soļus dzird. Stāv rekviems, kāds vēl trīs sēro, kas nedzivis, tas neprot mirt. Rīts pārsteigumu noklusēja,
šajā sniegā joprojām mēs sastapāmies. Kāds veltis sēlā, kas nedzinīs, tas neprot mirt. Rīts pārsteigumu noklusēja aizlogas svešus soļus dzird. Rīts pārsteigumu noklusēja aizlogā svešus soļus dzird. Nedziedās, es lieku publiski pateicu viņam paldies par brīnišķīgajām dziesmām, ko viņas maniem vārdiem raksta. Paldies. Bet es domāju, ka tu var arī pastāstīt, ka pirmā dziesma, ko es, varbūt jāpasaka, pirmā dziesma, ko es uzrakstīju uz Jānis vārdiem, bija tā, ka viņa bija vēl priekšniece, bērndārzā mēs strādājām, un man tā dziesma bija radusies tā, tas būs mūsu nenoslēpums. Un es tā iesaucu viņu zālē un saku, klausies, kā tev patīk šitā melodija, bet es nedziedātos viņas vārdus. Es saku, normāla melodija. Tad es tā domāju, nu labi, tad es ar visiem vārdiem atļaušos. Bet tā man arī ļoti patīk uzreiz tā dziesma, jo viņi izsaka tieši to, ko es esmu mēģinājis ar tiem vārdiem teikt. Jā, nu, tādi ir tikai pāris muzikanti, lai gan mēģinājuši ļoti daudz rakstīt, tikai pāris ir trāpījuši tā kā vajag. Jānis pēc skaitā. Bet tagad būs divi ļoti gāri un sarežģīti teksti. Lasīšanai diezgan sarežģīti. Tās ir divas balādes. Var sakot, ņemiet pa labu. Balāde par karalienes spilveni. Karaliene savā krēslā sēž staltu un izšuj krustdūrienā. Laiku pa laikam skatās logā pāri jūrē līdz apvārsnim un tīši dur pirkstā, lai asars nav jāpaskaidro. Viņas majestātē pieklājas klusēt. Un ikvienam acīs augst skatīties nemirkšķinot, plaksti kā burastrīs, bet nenolaižas, to jūt tikai viņa pati. Zem izšuvuma balti audeklā ar spalvu un tinti rakstīts, es tevi mīlu, mans vienīgais. Krāsaini pavadieni pamazām noklāja skaļi neizrunātos vārdus. Tas būs paročs pilvens krēslam, kurā sēdēs viņš tik neprātīgi skaists, kad burinieks atkal uz dienu būs piestājis karalienes ostā. Viņa katru dienu skūpstu gatavos pilvenu un pacietīgi gaida. Pēc 4 mēnešiem ilgi gaidītā būra iznirs no apvāršņa. Viņi runās par klaušām un nodevām, par kafiju no Brazīlijas, par medības suņiem un jauniem zirgu staļiem. Kafija ir lielisks līdzeklis pret augstprātību iesnām un galvas sāpēm karalienes acīs, un valdonīgi izslietu zodu, sirdī kā bungām rībot, mūsu vēros mierīgo pulsu viņa kakla bedrītē. Un tieši neskatīsies uz roku, kas runājot izšūtos pilvēm vieglītēm aizskar. Vakarā pie spoguļa viņa nekautri glāstīs savu izkautušo augumu, spiežot pie kailajām krūtīm mīļotā roku skarto rakstu. No piebriedušiem krožgaliem saldkaislas straumas pa dzīslām uz visām pusēm plūdīs, bet plaksti joprojām trīsēs, kā aiz apvāršņa gaistošā kuģa buras skarbajā vējā, līdz kaislas un sievišķības vulkāns izvedīs zem saspringto plaukstu glāstiem. Es mīlu tevi, čukstē saprautās lūpas, un acis žūst tajā ceļvējā, kas mūžīgi ved tikai prom no viņas ostas, kurā burinieks nekad nepiestās uz palikšanu. Viņš ir tikai kapteinis. Karalienē neklājas zemākas kārtas vīrieti iekārot, to kapteinis zina un tāpēc vienmēr ir ceļā. Viņa sev neatgādinās mīļotā mierīgos sirdspukstus. Varbūt tā nebija, telpā jau pamazām krēsloja. Vēl nezina neviens, ka šī bija pēdējā reize. Otrā rītā karaliene atkal sēdēs pie loga, netiklās rokas mierīgi salikus klēpī, augstu skatienu vēros tukšu apvāršņu līniju, tikai krūžgali berzējoties, kad pavodas smalu nodevīgi izspīlēs karaliskās klētas mirdzošo audumu. Spilvenu mantos brāļmeitu, nākamā karaliene. Tas pamazām zaudēs krāsas un pēc gadiem nonāks muzejā, kur nekad neviens neizlasīs tajā ierakstītos vārdus un neuzzinās skarbās vientuļās karalienes noslēpumu. Es tevi mīlu, mans vienīgais, es tevi mīlu. Balāde par kapteiņa sirdi. Kapteinis domīgs uz komandu tiltiņu, aizmirst un apdzis uz ķirškoka pīpi rokā, aiz muguras palikusi kāda osta, un kuģu buras ceļvējā saspringušas trīs, kā kapteiņa ķermenis bezmiega naktīs. Viņas nesatricināmajā sejā ar valdonīgi izslieto zodu, vakar krita glāsmens saulriet atspīdums, padarot vaigu līnijas tik samtēni maigas un iekārojams kā sulīgs persiks. Viņi runāja par galvu ierasto dzīvi un jaunatrastām kafijas audzēm,
Saltu mieru uzveidīja karalienes mazliet aizsmukusī balss, un kapteiņa sirds pamazām stājas izties kaklā vēl pirms viņa beidzot palūkojās viens otram acīs. Un viņam iesmeldzās krūtīs. Karalienes plauksti no sastapšanās pat neiedrebējās, bet mīļās acis tik nogurušas. Mazā ar roku pierakstītā grāmatiņa palika kapteiņa mundiera krūšu kabatā. Viņš atdos to nākošu reizi. Tikai plauksta majestātei neredzot viegli noglāsti izšūtos pilvenu krēslā, varbūt pēc tam tur sēdēs viņa un kapteiņa atstātais siltais glāsts kautri pieskarsies viņas smalkajam gurnam vai graciozajām delnām ar trauslajiem pirkstiem, kuras ļauts skūpstīt tikai satiekoties. Viņš gribētu tikties 10 reizes dienā vien tāpēc, lai vēl un vēl skūpstīt ilgotās maigās rokas. Naktī viņš klīd pa sarkano lukturu rajonu. Cieši ielūkojās katrā nekautrajā sejā, meklēdams šī vakara saulieta atspīdumu, bet neatrads izmīlēja Ieleni ar visnogurušākajām acīm, un atvadoties klusēdams noskopstīja viņas kalsnos pirkstus, pirms nodilušu zelta dukātu tajos ieslēgt. No rīta burinieks atkal līgojās pāri apvāršņiem, uz Dienvidamerikas kafijas plantācijām. Vējš tinās ap žēlu čīkstošajiem mastiem, atklātas jūras dedzinošās saule līdz žilbumam balināja cietās buras, un jūras vilku neizdibināmās rūmam sāļo viļņu rūdītās sejas darīja tikpat cietas un tumsnējas kā kapteinim. Skarbie vaipsti neatmēkst arī naktīs, kad kapteinis aizdedzinājis smaržīgu tabaku savā ķirškoku pīpē, vairs nerakst kuģu žurnālu, bet mūldams pats no sevis mazā grāmatiņā rindos savādus smeldzīgus pantus par augstdzimušu sievieti, tās zeltaini mirdzošo ādu, itiem kā ieplīsušo balsu un kaislajām nogurušajām acīm. Drīz nekā vairs nebūs. Pirāti izlaupīs burinieku, vīrus izmetīs viļņos, grāmatiņu no krūšu kabatas izslīdēs un nevienu nelasītu lēni izšķīdīs sāļajā dzelmē, dažus no viņiem vēl dzīvus izskalos kanibālu salā. Kapteiņa sirdi cienestā pasniegs virsaitim, kurš vēlāk nesapratīs, kāpēc iekarotāju karalienes portrets tā gurdina sirdi un ļoga ceļus, padarot neiespējamu jebkādu pretošanos. Cilts nekad viņam nepiedos. Vēl to nezinu.